Mans iepriekšējais demo video saņēma par 10 skatījumiem vairāk nekā parasti man video, tāpēc bija jāuzfilmē vēl viens. Paskatīsimies, ko labi vai bezjēdzīgi esmu iegādājies. Pirms sāku filmēt, atradu vēl dažas lietas, ko nebija iepriekš parādījis. Nu tad beidzot varam sākt. Pirmais tad ir sporta gumijas, ko var izmantot, protams, sportošanai. Parasti viņas izmanto, lai varētu pievilkties, piepumpēšanās. Nu, dažādi treniņi, kur vajag pretestību vai arī tieši palīdzību. Tad cenas notiek kaut kur augšā uzlikšu, viņas nebija baigi dārgās. Viņas arī nav ļoti ar lielu pretestību, bet pietiekam, ja kaut ko mājās dara. Tad ir bijuši visādi svētki, un Temu var iegādāties šādas pakas ar baloniem, ko var savērt virtenē. Un šajā pakā ir apmēram 100 balonu dažādos izmēros, pati virteni, kurā savērt. Nu, vienīgais pašam jāpiepūš, bet par šo cenu tīri labi izskatās. Tad kaut kas arī no virtuves priekšmetiem, tātad ledus formiņa, ielai ūdeni, aizspiež ciet un beigās sanāk ledus bumbas. Vienīgā problēma, ka tās bumbas ir ļoti maziņas, bet strādā tīri labi. Ja ir nepieciešams telefonu turētājs priekš statīvu vai jebkā cita, tad šis ļoti labi strādā. Viņš ir ar vītni, tātad vienkārši pieskrūvē telefonu. Paņemsim, ieliksim arī. Tātad ieliekam iekšā. Tāda te aizskrūvējam ciet un telefons nekur nevar pazust. Šis ir ļoti lēts, bet ļoti labi strādā. Nākamais ir kaut kas, ko es redzēju citu video. Tātad šeit iekšā ir šādi te verķi. Ko viņi dara? Viņi parastos skapīšu durvis pārtais par soft close. Tātad nevajag speciālas eņģes, šos pieskrūvē un tad ir soft close. Neesmu vēl pats izmēģinājis, bet cik paskatījos citu video, tad viņiem tas tīri labi strādāja. Tad iepriekšējā video, ja neredzējāt, tad jau vienu pudeles rādīju. Šī varētu teikt ir tāda pati, tikai melnā krāsā un šī ir litrīga. Vienkārši man liekas šīs pudeles ļoti labas un man vajadzēja otru un domāju parādīt, kad nāk dažādas ietilpības un, protams, dažādas krāsas. Tālāk no mašīnu lietām ir šādas te tabletes, tātad no viņām var uztaisīt logu mazgājamo šķidrumu. Es neatceros, cik no vienas sanāca. Te ir rakstīts priekš 4 litriem, tātad viena šī tablete priekš 4 litriem. Vasarā parasti nekad nepērku logu šķidrumu, tātad novāru ūdeni, piemēram, iemet šo tableti un logu šķidrums gatavs. Man šeit ir kādas 20 tabletes, man liekas, viņas nemaksāja, nezinu, varbūt viena tablete kaut kā 10 centi izmaksā. Man liekas, priekš vasaras ļoti labi, jo aizsalt nekas nevar, vienīgais, protams, vajag tīru ūdeni izmantot. Vēl interesanta lieta priekš mašīnas ir šāds te bezvadu OBD konektors priekš mašīnas, tātad viņš iesprauž jūsu mašīnā un var nolasīt jūsu mašīnas datoru. Tātad ar šo var tikai lasīt, tātad iespējams nolasīt kļūdas, redzēt dažādu informāciju, arī reālā laikā apgriezienus, ātrumu un dažādas temperatūras. Tātad šis nodar noteikti, ja jums ir kaut kādas problēmas ar mašīnu, variet pats pastīties kādas kļūdas, rāda dators mašīnai un vēl arī, protams, ka jūs pērkat mašīnu ļoti noderīgi, ka jūs varat uzreiz pie pirkšanas pārbaudīt pats vai nav kaut kādas lielas kļūdas. Vēl ir iespējams kaut kādus testus tā kā veikt, piemēram, cik mašīna var no līdz 100 ieskarieties, tad šo piespraužot var palaist testu un tad varētu teikt apmēram precīzi. To viņš arī nolasīs, kad sasniegs šo ātrumu. Priekš tās cenas pat nedomāju, ka viņš strādās, bet
viss notiek ļoti labi, var sakonektēties un viss strādā. Tālāk kaut kas nedaudz interesantāks ir šis gaisa mitrinātājs. Ja, viņš ir ļoti maziņš. Protams, jums visu istabu gaisa nevarēs viņš samitrināt, bet man pie datora sēžot, es viņu varu ieslēgt. Un ap mani, protams, gaisa mitrums palielināsies. Šis ir ļoti vienkāršs, tad viņam ir divas funkcijas, vai nu ieslēgts vai izslēgts. Atverot šeit, tā tad ir ūdens rezervuārs. Un augšpusē tad piespiežot pogu, tad arī sākas gaisa mitrināšana. Vēl viņam ir LED gaismiņas, bet nu, tas man baigi neinteresē. Var arī pamēģināt nodemonstrēt. Nezinu, vai var redzēt, bet pilkšu tuvāk. Tā tad nāk ārā laikam ūdens tvaiks, tā varētu teikt. Nu vēl viņam ir otra funkcija, kad var ieslēgt, kad 3 sekundes strādā, 3 sekundes ir izslēgts. Kamēr viņš te pūš, tad varam iet tālāk, tad šo es nu iegādājos priekš filmēšanas, tas ir šis te mikrofons. Protams, pie profesionālas lietošanas nebūs tas labākais, bet priekš šādu video filmēšanas, man liekas, pilnīgi pietiekami. Un salīdzinot ar dargākiem brendiem, šis ir ļoti lēts risinājums. Skaņu tātad jūs varat dzirdēt, tātad visu video garumā notiek tests, tā kā variet spriest paši. Slēgsim šo ārā, jo vajadzēs powerbanku nākamajam priekšmetam. Tas ir arī pēdējais. Tātad šī ir LED lampa, ko var izmantot, protams, kam jūs vēlaties. Man bija vairāk priekš kaut kādu priekšmetu fotografēšanas un arī papildus gaisma filmēšanai. Priekšā ir filtrs, ko var izņemt ārā, un tad šeit var redzēt, ir LED diodes. Šeit var samainīt dažādas filtrs, var arī dažādas krāsas ielikt. Viņam uz vada ir pults. Tad te, un ja mēs piespraužam pie powerbanks, tad mēs varam ieslēgt. Mainīt spilgtumu. Un arī pēdējais mainīt krāsu starp siltu, augstu vai vidēju. Tad nāc arī klāt šis te mazais statīvs. Kas... Jā, tā notiek vienmēr, jo šis ļoti labi neturās iekšā. Tātad nāca klāt arī šis mazais statīvs, kas nav tas pats labākais, bet, protams, noderīgi, ka vispār nāca šāds līdz. Tas tad arī viss līdz šim, ko interesanti esmu nopircis, cerams, kaut kas noderēja. Tā kā varbūt, ja šis saņems vēl par 10 skatījumiem vairāk nekā iepriekšējais tēmu video, tad iespējams arī, ka jau sekos trešā daļa.